Labkārt, man joprojām sauc Mainots, un tu skaties projektu VIP Connection saruna. Šīs reizes viesi es labprāt kā pirmos attiekšu dzīvajā, tad, kad tas būs iespējams. Bet šoreiz attālināta intervija ar dziedātāju, mūziķi un cilvēku, kuram patīk tehnika. Tas ir Sandis Kiops. Sveiki! Jā, un vienkārši uzspļauju visam. Te tu samontēsi, ja? Zini, dažreiz ir tā, ka pieceļos. Pasiņšos vairāk skansīs. Kā atklājās intervijas laikā, tad dziedātājam Sandim Kiopam ļoti nepatīk vārds maisēde. Šis termins viņam asociējas ar mājas arestu, kas patiešām nav nekas patīkams. Taču uz apkārt notiekošo viņam ir nospļauties. Sveiki, Mainot! Kā saka, prieks būt kopā, cik jau man tagad var būt kopā, katrs savā, kā saka, pusītē. Nu tad pirmais jautājums. Kā mani ietekmējas mājasēde? Pirmām kārtām man ļoti nepatīk vārds mājasēde. Tas ir tāds piespiedu arests, ja? Tas daudz labāk skanētu, ja? Piespiedu arests no valsts. Man nekā nav ietekmējusi, jo pirmām kārtām es uzspļauju visiem šitiem likumiem un visam, kas te apkārt notiek, ja? Un kā es dzīvoju, es tā dzīvoju. Ja nu vienīgais tas, ka nu šogad vēl neesmu aizbraucis nekur nevienā tādā ceļojumā tālā, ja? Ja pagājušajā gadā arī ar visu jau koronavīrus un visu, kas te notikās, visām tām muļķībām, tāpat mēs bijām Taizemē, jā, pagājušajā gadā bijām Taizemē, bijām Norvēģijā, bijām Itālijā, tad bijām trīs reizes Igaunijā, Lietuvā, jā, nu teiksim tāds. Tad lielie trīs braucieni, vai ne, un arī tādi vēl mazie braucieni. Nu šogad es domāju tā vai tā, mēs arī to ar kukaini savu izdarīsim, un pa vasaru laikam vairāk tas būs jādara. Jā, un tas varbūt ir vienīgais, kas ir savādāk nekā citus gadus. Jo, bet kāpēc man nav ietekmējusi mājasēde? Kā es jau teicu, man pilnīgi pie kājas viss tas, kas te apkārt notiek. Jā, un vienkārši uzspļauju visam. Un arī vēl tas, ka es arī agrāk, jā, vairāk vai mazāk pavadīju šeit, tavā studītī, pie saviem datoriem, jā. Un ņēmos ar savām montāžām un ar savām mūzikām un visādām citām internetu lietām un praktiski arī viss mans gan radošais, gan arī finansiālais, viss, teiksim, ir šeit viss notiekās, ja? Tāpēc es arī nekad neesmu baigi lieki nekur skraidījis, ne pa krogiem, ne pa kaut kādiem tur draugiem tā baigi īpaši, ja? Nu, man nekas baigi nemainās, izņemot ceļojumus, ja? Nu, protams, koncertus. Jā, ir virtuālie koncerti, jā, nu, nav ļoti daudz, bet ir jau, jā, nu, tas, tos es tā nosauktu, pat, nu, tā, nē, nu, tāds laiks, vai nē, nu, prieks arī tādi ir. Ir virtuālie koncerti, kur, teiksim, arī var klients un mans fans pasūtīt koncertiņu vai apsveikumu kaut kādu, kuru es arī novadīšu tepat no mājām, vai ne. Bieži ir tā, ka es pieceļos un domāju, jā, laikam jau viss ir beidzies, bet īstenībā līdz ko ieslēdz radio vai televiziju, tā atkal tie mēli, tas viss atkal ausīs, ja? Prieks ir tas, ka cilvēki tagad dalās jau uz tādām divām daļām, ja? Un pirmām kārtām, nu tā, nu šodien varbūt arī nav tā intervija, lai es laiku stāstītu par Covidu, tā tomēr ir mana intervija, vai ne? Un par mani. Bet, nu, nav, vēlreiz pasaku, nav tāda Covida, ja? Vienkārši valsts mūs tiešām un lielā pasaules elite vienkārši saspieš garīgi, fiziski, morāli pilnīgi, ja, sagrauj, ja?
un dara visu tā, lai mēs vienkārši būtu tāda viena liela ķēde, ja, kas ietu šitādi kā zombija vai ne, un vienkārši kalpotu viņiem, ja, un tās visas mājas sēdes un viss, kas apkārt tagad notiek, ja, arī tas, ka tagad cilvēki veikalos stāv, ja, ārā salst un pa vienam iet iekšā. Tas ir tāda, es domāju, mazliet tā kā pārbaude tāda, cik tālu cilvēku vispār var, nu, cik tālu var izdarīt tā, lai viņš tev pakļautos, ja, nu, cik es redzu, vairāk vai mazāk viss tas strādā, ja, tā kā, nu, nākotnē vairāk vai mazāk ir skaidra, ja, kad, nu, mēs arvien mazāk varēsim kaut ko paši par sevi lemt un mums vienkārši vadīs pasaules elita pēc tam, nu, tas tā kā piramīda iestādā, teiksim, jā, pēc tam būs, teiksim, tur Eiropas, teiksim, jā, tur galvenie, pēc tam tur valsts galvenie, nu, un tad, nu, beigās varbūt arī, teiksim, tur pilsētas, teiksim, ja kaut kādu, teiksim, pagasta vecis vai kāds, ja, kas vairāk maizāk atkal kaut ko koriģēs tādu, nu, tā paša mazākā jau ķēdes daliņa, ja, bet kas kaut ko dabūs no tā visa, ja. Un tāds parasts cilvēks, ja, ja viņam tur nebūs ieņemama amata kaut kur, ja, nu, viņš jau vairāk vai mazāk vienkārši būs sistēmas kalps, ja. Bet, nu, mēs paši tam visam padodamies un necīnamies pret to visu, vienkārši, nu, tas tā stulbi, jā, bet, nu, tā ir, jā, jau, nu, katrs no kaut kā baidās tie, kas reāli saprot, ka tas ir pilnīgs fars, jā, un tie atkal baidās no kaut kādiem sodiem, vēl kaut ko, bet, nu, uzspļaujiet tam visam, nu, ātrāk vai mazāk, kamēr mēs sistēmai pakļausimies, tikmēr viņi strādās. Līdz ko mēs, teiksim, pretosimies, tā viņi sāks kaut kur buksēt, būs kaut kāds āķis, jā, un nu, kaut kas varbūt mainīsies, jā, bet tas ir jādara visiem kopā, tas tā nevar zin, viens tur parunāja, viens pateica vienā galā, otrs tur otrā galā atsaucās, un tā, ne, tas nedar, jā. Bet, nu, kā es saku, nu, tas ir gluži manas domas, teiksim, jā, nu, es tur neko, jā, neko nevaru nevienam tur ne mazāk vai vairāk, nu, neko praktiski globālis izmainīt, vienkārši vārdiem sakot, nevaru. Es varu kaut kā to savu vidi nosargāt un tādā veidā, ja, nu, kaut kā no tā farsa apmēram mazāk vai vairāk, teiksim, izvairīties, ja, kā teiksim, maskas es tāpat nevalkāju, ja, nu, protams, tu ir grūti darīt, ja tu gribi ļoti aktīvi piedalīties, nu, teiksim, ārpus mājas kaut ko darīt un iet vidē, ja, kopā ar cilvēkiem un kaut vai sāksim ar to pašu veikalu. Nu, bet ir veikali, kur var iet bez maskām, es jau tādus esmu atklājis, ja, kur praktiski, nu, paši to visu laiku, laikam, varbūt kādas pāris reizes tur ir kaut ko apsardz tā minimāli teicis, nu, vecīt, nu, saku, nav šodien līdz vai ne, ja. Žēl tikai tiešām tas, ka, nu, ka viss tas cilvēciskais un dievišķais un viss tas labais tagad ir pilnīgi, nu, var teikt, nu noņemts, ja, un mums bāž to ļauno, teiksim, slikto, ja, teiksim, sākot ar to, ka mēs vairs tik kā tikties nevaram, jau redz, nu, mums tur aizliec, jā, komunicēt, jo cilvēks ir tad būtne komunikablē, ja, kurai vajag komunicēties ar cilvēkiem un dzīvot, viņš nav kā zvērs, arī zvēri alās ir, tomēr viņi nav vieni, ja, viņiem ir kāds, nu, vairāki viņi ir, ja, ģimene praktiski, ja, nu, tagad pat ir ģimenes, kad jūkārā, ja. Kā mēs visi zinām, tad joprojām visas sporta zāles ir slēgtas, taču mūziķis un dziedātājs Sandis Kjops ir liels sporta fans. Un šajā situācijā viņam nekas cits neatlika, kā savā dzīves vietā atklāt pat divas sporta zāles. Nu, nevis zāles, bet iespējams zālītes, vietas, kur viņš var cilāt dažādus smagumus. Ikdienā Sandis ļoti lielu daļu pavada pie datora, montējot videoklipus, radot jaunu mūziku. Bet ir uzradies arī kāds pūkains jaunums. Piemērs vēl pateikt, arī uz svaru zālēm tagad nevar iet. Nu, tas man ar tā kā ir atņemts, tā kā, nu, esu tā vai tā. Nu, zaudētājs arī šajā situācijā vai ne, un ir dzīvē izmaiņas, bet, nu, man ir ļoti laba svaru zāle arī tepat mājās otrā istabā un vēl pagrabā, ja, tā kā, nu, arī, teiksim, tā ņemot, nu, labi, neizviet uz to sporta klubu, es neko nezaudēju, es to paši izdaru mājās, ja. Nu, tad ikdiena atkal ir tāda pati dators, praktiski
varētu teikt tā, ka dienu procentāli kaut kur aizņem nu, 70% dators. Nu, tās dienas, kad es trenējos, nu, tad ir treniņš, jā, nu, bet tas jau samērā tur ir daudz divas stundas tikai, jā. Nu, procentāli 70% dators. Pēc tam vakars kopā savu mīļoto sievieti, Dainu. Labāk man patīk teikt kukaini. Nu, mana ikdiena tagad ir vairāk vai mazāk, kā es jau teicu. Ir tāda pati kā arī kādreiz, jā. Izņemot ceļojumus, koncertus. Montēju dažādas lietas, kas jau ir nofilmētas, jau nofilmētas ar ļoti daudz par šiem 5 gadiem ir, nu, praktiski var teikt, pasaule ir apbraukāta tā, ka, nu, uj, jā, un vairāk vai mazāk arī strādāju pie jaunām dziesmām, montēju jaunām dziesmām klipus un vecām dziesmām klipus, un arī varu, jā, pateikt to, ka ir iespēja pie manis pasūtīt video sveicienus, ko es laikam iepriekš jau, mazliet minēja, ka tad lieta varēt pasūtīt piemēram video sveicienu, smuki nofilmēšu visu, pateikšu visu, nodziedāšu pilāģu, vēl viss būs. Tad arī var pie manis pasūtīt mierīgi koncertiņus, īsākus vai garākus pēc jūsu izvēles, ja, kas notiks no manām mājām, ja, un tieši jums būs ierakstīti, kā saka, tādas normālas ballītes, ko var raut. Sestdienās, vai ne? Nu, ko es jums varu pateikt, mani mīļie cilvēciņi? Ar meitenēm tomēr labāk! Tāda ir tā mana ikdiena. Jā. Un. Arī kaķis mums ir parādījies. Jā, līdz ar to, ka es varu parādīt kaķi. Līdz ar to, ka mēs šogad nekur neesmu baigi braukuši un ceļojuši tā tālu, ja? Mums ir arī parādījusies kaķinīte vārdā Lija. Lija, paskaties kamerā. Uz tevi tagad skatīsies visi. Nu tāda mīļa būtnīte, vai ne? Jo mēs jau parasti kaķi nevarējām ņemt, jo mēs vienmēr esam kaut kur projām. Bet, nu, tagad, kad brauksim, mums būs jādomā, kur viņu atstāt. Nu, atstāsim kaimiņiem vai uz viesu namu, vai ne tevi vedīsim uz viesnīcu. Jā, viņai nu tā nepatīk, ka viņa tā baigi murka. Jā, kā, tas ir tāds. Arī mazliet jaunums manā dzīvē, kaķis, jo es parasti viņu negribēju, jo, nu, saku, nu, kā, mums jābrauk, kā, jā, nu, kaut kā, nu, kur, kam nebūs laiks, jā, bet, nu, šogad ir, šogad ir. Kamēr daudz no mums sapņo par sporta zāli un ceļošanu, tikmēr Sandis kaļ jaunus plānus un strādā pie jauniem projektiem. Tikko mēs izlaidām ar savu mīlestību Dainu. Jaunu videoklipu, kas arī Mīls Arfano saucās un kas ir filmēts Itālijā pagājušajā gadā, ko mēs arī, jo mēs katrā ceļojumā, kad braucam, mēs nofilmējam pa kādam videoklipam. Tagad sāku strādāt pie vienas vecākas dziesmas, kurai videoklips ir filmēts manā dzimtajā Aknīstē. Pēc šī videoklipa atkal būs tāda Nikna Pilāģogas jauna versija ar Gunti Veitu kopā. Nu, ar Gunti Veitu mums videoklips jau ir nofilmēts jau rudenī. Nu, visātrāk, ka viņš varbūt varētu būt uz kaut kādu aprīli ārā, ja? Šis pandēmijas laiks patiešām mūsu galvās un prātos ir radījis īstu prāta vētru. Bet kāds būtu tavs novēlējums visiem taviem faniem un mūzikas cienītājiem un arī šī projekta skatītājiem? Jā, un mans novēlējums maniem faniem, latviešiem, visiem tiem, kas mani mīl un nemīl, nu esiet vienkārši tādi, kā bijāt kādreiz vai ne, un nemainieties līdzi visam šam farsam un visam tām Covid muļķībām, kas apkārt notiek, jā, nenaidojieties savā starpā, jo tagad es jau teicu, ka ir, nu tā, ka dalās divās frontēs, teiksim, puses pusi vienu tur tic, Covidam otru ir pilnīgi pretēji, jā, nu, saprast, mēs esam visi viena tauta, mēs esam latvieši, jā, mums nevajag šķelties, jā, tad kad, arī tāpat kā nav starpība, vai tu esi policists, vai tu esi, nu, peņemsim, teiksim, bandīts, jā, tā vai tā, mēs esam
vienu tautiem, mēs esam latvieši. Arī tādiem, es domāju, ir jāatrod kaut kāds kopsakars un kopīga valoda, ja. Es jūs visus mīlu, kā vienmēr, vai ne? Man vienmēr mīļākā tauta latvieši. Un, nu, esiet priecīgi, dariet, ko jūs gribiet, ja. Neņemiet tāds muļķības galvā, esiet priecīgi sirdī. Ja gribās fiziski, taisiet balīti, gribās, teiksim, nu, aizbraukt kaut kur, jā, nu, dariet to tā, pa kluso, vai ne, tā, lai varbūt ar pēc tam laimes problēmu un to skaļi neskandinēt vai kā, jā. Bet vienkārši dzīvojiet dzīvi, kā jūs dzīvojiet un uzspļojiet visam, kas te apkārt visām šiem muļķībām notiek. Es Andis Kjops, vienkārši jūs kā vienmēr mīlu, lai kā arī nebūtu, vienmēr mēs esam un būsim latvieši. Lai pīlā džoga rūkti saldā, kādēļ tu palīki viena pati ziemas salā pamaistā. Aizmirstā, vai pīlā džoga rūkti saldā, kādēļ tu palīki viena pati ziemas salā aizmirstā. Pie katras projekta epizodes mēs rūpīgi strādājam, rakstot scenāriju, domājot par mūziku un, protams, arī vizuālo noformējumu. Bet ir reizes, kad mēs vienkārši ļaujamies notikumiem, sajūtai un mūsu varonim. Un šī bija tieši tāda reize. Ja arī tevi interesē Andis Kjops, tad visu informāciju par viņu meklē zem šī video aprakstā. Mani joprojām sauc Mainots, paldies, ka skatījies, un tiekamies jau pavisam drīz. Yeah.